No pirmdienas 18. oktobra rīta uz laiku tika daļēji ierobežota kustība pār Jēkabpils tiltu. Tas darīts saistībā ar tilta šuvju remontdarbiem. Darbi nepieciešami tāpēc, ka šovis ir deformējušās un to katrs autobraucējs pāri braucot jūt, kad ir iesēdums. Tādam tam nevajag būt, pārbraukšanai jābūt pilnīgi gludai līdzenai. Un galvenais tas, ka šie iesēdumiem ir tendence palielināties. Tāpēc arī tika pieņemts lēmums šīs te šuves atvērt. Bet laban šuves tiek atbrīvotas no virsējām konstrukcijām. Tad, kad būs noņemti virsējie metāla elementi, varēs arī spriest par šuvju kopējo stāvokli un to, cik lielā apjomā darbi būs veicami un kādi tieši ir bojājumi. Tādēļ pagaidām neesot zināms, cik ilgu laiku darbosies satiksmes ierobežojumi uz tilta. Turklāt remontdarbu veikšanu ietekmēšot arī laikapstākļi. Tilta viena puse tiks slēgta no pulkstens 9:30 līdz 18:00. Un remontdarbi netiks veikti sestdienās, tad, kad ir vislielākā šī transporta plūsma, svētdienās atkal tiks atjaunoti. Kā jau teicu, kad šī kustība notiks pa vienu joslu, tiks regulēta ar regulētājiem. Tilta šūju remontdarbus pēc pašvaldības pasūtījuma un par tās līdzekļiem veicis IA viedukts. Pagaidām nav zināms arī galīgā summa, tie varētu būt vairāki tūkstoši latu, bet kamēr nav konstatēts bojājumu apmērs, tos nevar precīzi pateikt. Tā kā remontdarbi nenovēršami radīs arī satiksmes sastrēgumus, iedzīvotāji tiek aicināti iespēju robežās remontdarbu veikšanas laikā izvairīties no tilta šķērsošanas.